Aizdītajās brīdienās Salacgrīvas pusē daudzi cilvēki stāvēja garā sastrēgumā noteiktos satiksmes ierobežojuma dēļ pirms Salacgrīvas tilta. Tilts ir sliktā stāvoklī, tā nespēja neatbilst faktiskajai satiksmei, un tas jau ilgu laiku ir bēdīgā stāvoklī. Jau pirms gandrīz 10 gadiem eksperti atzinuši, ka izdevīgāk būtu nevis labot esošo, bet būvēt jaunu tiltu, taču tas pašvaldībai nav pa kabatē. Mēs rēķinamies ar valsts atbalstu. Mēs esam griezušies arī satiksmes ministrijā priekšlikumu šo tiltu nodot valsts īpašumā vairāk kārt, bet nu, tur ir saņemts atteikums, jo faktiski mums jāsaprot, ka tas ir starptautiskās nozīmes tilts, TNT tīkls, un cik ir vietējai sabiedrībai vajadzīgs. Vietējai sabiedrība, protams, cieši, bet, kā mēs zinām, tā ir starptautiskā satiksme gan militārā, gan civilā. Un, ja mēs runājam par kaut kādiem 12 miljoniem, tas mūsu budžetam nav iedomājams. Es jau teicu kolēģiem salīdzinājumā, ka tas ir ar to, ka, piemēram, Zilupes pagastam uzticēt, aizstāvēt austrumu robežu savu pagastu ietvaros, cik nu, viņiem ir jānopērk tanku un lidmašīnas. Ja? Un te mēs varam kaut kā līdzīgi salīdzināt, jo valsts ir uzņēmies, es parakstījos līgumu par šī koridoru uzturēšanu un tas jānodrošina primāri no valsts līdzekļiem, no Eiropas Savienības līdzekļiem, lai šis tilts būtu vienmēr tehniski, šī trase, šis koridors vienmēr būtu tehniski normālā stāvoklī. Un šī tilta izmaksas vienkārši nekādā veidā nav samērojams ar pašvaldības budžetu. Jauna tilta būvniecības projekts ir gatavs, un tā izmaksas varētu būt no 10 līdz 20 miljoniem eiro. Būvniecības iepirkumi vēl netiek veikti, jo nav skaidrības par finansējumu avotiem.